Te doma laukumā jau ir apskatāms jaunais elektroautobus, kas turmāk palīdzēs valsts asins donoru centram piekļūt varbūt tādās vietās, kur līdz šim tas nebija iespējams. Manu sarunu pievienojas valsts asins donoru centra direktora Egita Pola. Labrīt! Vēlreiz tad pasakiet, kā šis te jaunais elektroauto palīdzēs turpmāk doties un ievākt asins krājumus un papildināt asins krājumu? Nu, jā, pirmkārt, šis ir elektroauto, tātad viņš ir draudz. Viņš ir, kā jau veselības ministrijām, veselības sektoram pienākās, viņš ir daudz ekoloģiskāks un veselīgāks, un viņš ir mazāks, kas nozīmē, ka viņš ir manevrēt spējīgāks. Mēs šobrīd esam pirmo reizi doma laukumā, tātad mēs varam iebraukt ar ielo autobusu, mēs to nevarējām. Šobrīd mēs varam piekļūt tuvāk donoriem, kas ir mūsu galvenais mērķis, jo jāsaka, izbraukumos mēs savācam 60% no visiem mūsu asins komponentu krājumiem. Tātad izbraukumi tuvāk donoriem mums ir ļoti, ļoti svarīgi. Un šis mūsu mazais manīgais elektroautobus būs tam labs papildinājums. Kāda šobrīd, Egita, ir situācija ar asins krājumiem? Situācija šajā brīdī tieši ir samērā saspringta, jo ir vasara, jo ir augusts, jo tradicionāli tas ir atvaļinājuma laiks, plus vēl šobrīd arī slimnīca, īpaši Stradiņas slimnīca, grasās veikt sarežģītu plānveidu operāciju, kur ļoti, ļoti mēs aicinām tieši A grupas reizes pozitīvos donorus, lai palīdzētu šim pacientam jau tālāk veiksmīgi atvesļoties, bet arī nultā grupa reizes negatīvā, B grupa reizes negatīvā. Šobrīd tiešām aicinām skatīties līdz šiem donoru stabiņiem, kas rāda mums asins krājumu un arī pievienoties. Un šodien ir laba iespēja šeit doma laukumā iepazīties ar mūsu jauno ceļabiedru. Ar ceļabiedru var iepazīties doma laukumā, bet atgādiniet, kas jāņem vērā cilvēkam, kurš ir nolēmis kļūt par asins donoru? Pirmkārt, ir jājūtās veselam, nedrīkst pēdējās divas nedēļas būt lietojis tiksim, antibiotikas vai kādus citus medikamentus, bet par to vienmēr var izrunāt arī ar mūsu ārstiem, bet ir jājūtās veselam, jājūtās pēdušam, jājūtās vienkārši.